Ejam tēmā, kā uzvarēt savus goliātus. Laikam ļoti pazīstama tēma tieši no svētdienas skolas par goliātu, par Dāvidu, šie tēli. Un pat bieži vien bērnu dārzos ir dzirdams, kā man draugs stāsta, es dzirdu, kā mans dēls dārziņā uz kādu puisi. Tu zini, mans tētis. Pret tavu tēti, kā Dāvids pret Goliātu, viņš izies, viņš viņu piekaus. Viņš dzird to, ka viņa dēls šo te vārdu, šo te piemēru no Bībeles stāsta šim puisim. Un laikam tā dēļ, ka Dāvids uzvarēja Goliātu, bērnus sauc par Dāvidiem. Kaut kā tas prototips tāds pozitīvs ir palicis. Ja? Ja mēs skatāmies uz Dāvidu, tad šis bija tas, kas viņu ļoti spēcīgi pacēla. Kad viņš izgāja pretim savam Goliātam, kas bija viņa dzīvē. Un faktiski viņš jau to neapzinājās, bet visa iepriekšējā viņa dzīve, tas bija sagatavis process šai te vienai dienai. Un šī viena diena iedeva viņam tik spēcīgu inerci, ka pat pēc tam cilvēki vēl joprojām atcerējās to dziesmu, kuru viņam dziedāja, ka Dāvids uzvarēja 10 000, Sauls tikai 1000. Visu laiku, vai tas nav tas, ka viņš tur bēga pie filistiešiem, kuram dziedāja? Es gribētu 5 pasties tāds aspektus no šī te stāsta par Dāvidu, kā viņš gāja uz to cīņu ar Goliātu un tāds 5 aspekts, kuros mums ir jāgūst uzvaras. Un kādā veidā tas viss būs sasniedzams. Tātad, kā jau jūs noteikti atceraties, 2. Samuela 17. Nodaļā ir aprakstīts šis stāsts, ka Dāvids gāja uzzināt pie saviem brāļiem, kā viņiem klājas, un aiznes viņam kaut kādu ēdienu, ko Isais, Dāvida tēvs, bija devis, lai atnest kaut kādu ciena kukulīti, jo izgāja brāļi, 3 brāļi no Dāvida ģimenes uz šo te karu, un jau kaut kādu ilgu laiku viņi bija tādā opozīcijā, un nekāda kustība nenotika, bet viņš gribēja aiziet paskatīties, kas tad tur īsti notiek, un apjautāties, vai brāļiem visi kārtībā. Viņš bija paklausīgs savam tēvam, un dodoties uz turieni, viss sāka notikt tā, kā laikam viņš pat nebija domājis. Tā bija tā diena priekš viņa, kur bija no Dieva lemta, lai viņu paceltu. Jo, ja mēs skatāmies 16. Nodaļu, mēs redzam, ka Dāvids bija svaidīts. Un es domāju, ka tur ir tas, ka pēc viņš tā it kā netīšām nonāk šajā karapulkā un tur viņam kaut kā tā Sauls nāk pretīm ķēniņš un saka, labi, ej karot. Es nedomāju, ka tas tāpat vien iedomājas valsts liktenis risinās un te atnāk kaut kāds puišelis un saka, es iešu ar viņu cīnīties. Tas bija svaidījums, kas šo visu kārtoja. Jo Dāvids bija svaidīts par ķēniņu. Samuels viņu bija svaidījis visu brāļu priekšā, un arī Isais bija tam liecinieks. Un faktiski, ziniet, Dāvids bija svaidīts par ķēniņu 3 reizes. Viņu 3 reizes svaidīja. Un ko nozīmē svaidījums? Tas nozīmē, ka tevi Dievs ir aicinājis. Svaidījums tā ir Dieva roka uz tavas dzīves. Agrāk to vārdu svaidījumu paņēma, kad masieris masēja cilvēkam muguru, tad smērēja ar eļļu, un visi mies bija ar eļļu iesmērēti. Ja? Un viņš rokas savas lika uz tā cilvēka dzīve. Un kad aitas gribēja saglabāt no dažādiem kukaiņiem, tad viņām smērēja galvu ar eļļu, un tie kukaiņi nevarēja ierāpties ausīs un nevarēja izdarīt slikta aitiņām. Ja, tad viņus svaidīja ar eļļu. Un tādā veidā šīs aitiņas bija pasargātas no ienaidnieka. Tāpēc tad, kad mēs esam svaidīti, tad tas svaidījums mūsu dzīvē, tā eļļa, viņa palīdz mums uzvarēt tās mušas, par kurām mēs pagājušreiz runājām. Un vienu māsu man piegājumu saka, klausies, es redzēju sapni.
redzu apkārt man daudz, daudz mušas. Viņas mācās man virsū, bet pēc tam man bija pletne, un ar to pletni es sāku tās mušas vienu pēc otras sist nost. Un es saku, klausies, bet tas jau ir tas, pa ko šodien runājam, ka tā pletne ir Dieva vārds. Ja tev ir atklāsme no Dieva vārda, un tev ir tās melnās mušas, kuras tev mācās virsū, un kad tu atpazīsi to, kā es šo te mušu varu uzvarēt, tev svētais gars saka, un tā tu to piebeidz. Un tādā veidā tu neseņem nekādu infekciju, tu to visu pārvari. Tāpēc ļoti svarīgi, lai mēs tikai neatdziestam. Lai mēs tikai neatējam no Dieva žēlstības. Tas bieži vien ir tāds darbs lūk Dievu, tas tāds spiediens, jo sātniskie spēki saka, ej spēlītas paspēlē, ej filmu paskaties, tikai nesāc lūk. Kā es redzēju, viens brālis saka, es Dievam apsolīju 10. Tiesu no sava laika. Finanses viegli, jo 10. Nu, nevis, ne, varbūt kādu nav viegli, ja? Bet atdot 10. Tiesu no laika. Vairāk puiši Jēkabpilī sarunāja, tagad kaut kādu laiku, mēnešus, dosim Dievam 10. Tiesu laika, kurš nostāvēs. Un viņš saka, es stundu no rīta, pusstundu pa dienu un vakarā vēl stundu lūdzu Dievu. Un viņš saka, bija sākums labs, pēc tam bija ļoti grūti, jo es rūtu tādu spiedienu uz sevi. Ienaidnieks tā sāka spiest, kāpēc? Tāpēc, ka tu paliec efektīvs. Tu dedz garā, tu vari saņemt no Dieva, un tad, kad tev Dievs dos, tev būs pietiekami spēki, tev būs svaidījums, lai tu varētu paveikt to, ko Dievs grib, lai sātaniskie cietokšņi tiek sagrauti, pirmkārt arī tavā dzīvē, tie cietokšņi tavā prātā, tāpēc, ka mēs, kamēr pasaulē dzīvo, mums ļoti daudz, kas nepareizi ir iesēts. Un tur ir jālauž, tur vienkārši tā kā zini, kad kausi nepareizi saudzis, tu sēdzi jālauž. Un tas tik nepatīkam, tie procesi nevisai patīkami ir, bet ko Dievs dara? Dievs strādā pie mums, lai mainītu mūsu domāšanu. Un viņš arī strādā caur mums uz citu cilvēku dzīvēm. Bieži mēs runājam par dziedināšanu, vajag uzlikt rokas uz slimajiem, viņi būs dziedināti. Un faktiski evaņģēlijs ir neatraujams no dziedināšanas un no ļauno gara izdzīšanas. Kristietība tā ir dziedināšanas reliģija. Ja tā mēs skatāmies. Glābšanas, protams, bet vienmēr bija glābšana, dziedināšana, izdzīšana. Bet zini, kas vēl kā cilvēki dziedinās? Tu pasaki kaut kādu vārdu, un tavs vārds, ko tu runājas cilvēku dzīvi, tu nedomāji, ka viņš ir tik spēcīgs. Tu pateici vārdu. Man bija brīži, kad cilvēki atnāk uz sarunu. Es saku, parasti jūs zinat, ka pirms mēs sākam runāt ar kādu, ar cilvēku, mēs sākam lūgt. Es sāku lūgt. Man Dievs dod zināt par šo cilvēku. Un cilvēks sāk raudāt. Un es jau jūtu, ka jau ir kaut kādas lietas. Jau, zin kā, svētais gars izurbās cauri tai problēmai, tai tumsai. Un tam cilvēkam tā kā urbums iet, un tas iegāja iekšā, un cilvēkam jau parādījās gaisma, jau spīts ar to caurumiņu, un pēc tam tanī sarunā vēl lielākus urbis Dievs liek iekšā, un tur tiek viss izurbts ārā, viss tas nevajadzīgais. Ja? Un Jesajas 50. Nodaļā, 4. Pantā ir teikts, Dievs tas kungs man ir devis gudru mēli, ka es ar savu uzrunu protu stiprināt nogurušos. Viņš uzmodina mani ik rītu, viņš ierosina mani sauslēs, uzmanīgi klausītos kā māceklis. Dievs, ko tu gribi teikt? Ko tu gribi darīt? Un ko tu gribi darīt caur mani? Pēc ļoti jābūt uzmanīgiem ar vārdiem. Man ir bijuši sarunās, kad cilvēks saka, es atceros to frāzi, ko man tur tas un tas pateica. Tā frāze bija sen pateikta. Es domāju, tas cilvēks tā vienkārši jau pateica, bet tas arī bija savā veidā sātaniskais svaidījums. Sātnam arī viņš arī svaida. Un cilvēks var tā pateikt, tā dzēlī, kā Bībelē teiks, ka mēle, tas netaisnības ierocis, kuru pati tiek aizdedzināta no ēles uguns. Viņš jūta, viņam pilnīgi tik kars ar tā mēle, viņš kā pšš, viņš tev un pilnīgi rēta paliek. Un tas cilvēks saka, es to frāzi atceros, ka viņš paskatījās, viņš man tā pateica, un man vienkārši tā kā kaut kas notika manā dzīvē. Kaut kas man attiecībā pret šo cilvēku un kaut kas vēl, vienkārši šodien mums jāsaprot, ka mums ir dzīvība un nav mūsu mēles varā. Ka tas, ko mēs runājam, tas vainu ceļ, vainu grāvi, gan mūsu dzīvi, gan citu cilvēku dzīvi.
Ka bieži vien ir tā, ka tu esi viens, tas cīnītājs. Tu ej tā kā pret straumi un pret vēju. Un liekas, ka visi elles spēki ir pret tevi un kur tu Dievs esi. Dievs ir ar tevi. Bet ko viņš grib iemācīt? Ka paļaujies pilnībā uz mani. Pietiks paļauties uz kaut kādiem cilvēkiem. Arī es gāju šiem ceļam cauri. Es biju viens. Es gāju uz krustu. Es biju viens. Visi bija atstājuši. Bet es nebiju viens. Ar mani bija svētais gars. Tāpēc tādī augstajā dziesmā 8.5 rakstīts, kas ir tā, kas paceļās no tuksneša, ejot ārā no tuksneša. Tā bija Sulamīta. Un Sulamīta tā ir augstajā dziesmā līdzība par Jēzus Kristus draudzi. Un kad bija tā kā tas tēls zīmēts, kas ir tā, kas nāk no tūkstoša paceldamies? Un kas tur ir teikts? Viņš saka, balstoties uz savu draugu, uz savu līgavaini. Tad, kad mēs ejam tūkstnesī, mums vēl visādi balsti, bet kad mēs ejam cauri un ejam jau ārā no tūkstneša sava, mums vairs nav balsti. Nekādi cilvēki, nekādas finanses, ne tur veselība, ne vēl kaut kas. Mums ir balsts mūsu līgavainis. Mēs pilnībā esam atbalstījušies uz viņu, zinot to, ka viņa plecs nenogurst, ka viņa kājas nepakrīt, ka mēs pilnībā varam paļauties uz viņu. Tāpēc, lai Dievs palīdz, lai mēs tomēr saprotam, ka ne visiem ir tas garīgais briedums, ka tomēr mums ir jābūt tādiem, kuri iet klāt, kuri uzklausa, kuri, ja vajag, arī apķer, un kuri palūdz par šo cilvēku. Un pasaka šī cilvēka dzīvē tādus vārdus, kuri spēs sagraut sātana melus, kurus sātans ir sasējis tā cilvēka dzīvē, kad viņam ir grūti. Jo sātans atnāk tādā brīdī, kad tevi grūti, un viņš ko grib izdarīt? Nomākt tevi. Tas ir viņa instruments nomākt. Ko nozīmē nomākt? Nogurdināt. Viņš māk gaidīt. Un viņš māk tā kā visu laiku kaut kādas domas sūtīt, kaut kādas tās mušiņas sūtīt, lai viņas tā kā nosēžās, lai viņas ir daudz, lai viņas ir daudz. Un redz, te arī rakstīts 18. psalmā. Viņš man izrāva no stipra pretinieku rokām, no maniem naidniekiem, kas mani pārmērīgi stipri būdami māca. Bet ir kaut kādas domas, kuras var mākt tevi, kuras var bremzēt tevi. Un kā tam stāties pretīm? Stāties pretim svētā gara piepildījumā. Zināt, ka tu esi aicināts, ka tu esi kristietis, ka tu seko Kristum, ka viņš darbojās tavā dzīvē, viņš tev kaut ko grib iemācīt, ka man arī šī situācija nāk par labu. Tāpēc Dievs dod man tikai degt garā, būt savienotam ar tevi. Jo bez tevis, kad es neesmu savienots, es esmu miesa, un sātans neko, viņš nebaidās manu miesu, viņš nebaidās manu intelektu, ka es tur baigi tur stiprais esmu, viņš baidās tad, kad esmu savienots ar Dievu. Un tāpēc es parasti cilvēkiem saku, tad, kad ir katliņš karsts, tad, kad jūs vārat ievārījumu, tad mušas tur nesēžās. Tikko katliņš atzīst, mušas visas virsū, un tur sāk perināties, un tur savu infekciju nest, tāpēc viņš saka, neej uz draudzi, nelasi bībeli, nelūdz, neej savienots ar Dievu, un kas tad notiek? Salido tas viss, un cilvēks, ne tas, ka viņš tur pildīs Dievu grību, cer viņu Dievs runās, viņš domā, ka tik man te kaut kā vispār izdzīvot, nostāvēt un pabeigt savu ceļu, ka tik man neatkris no Dieva. Tāpēc viss, kā mēs redzam, sākās no tā, no attiecībām, no tā, cik es stipri mīlu Jēzu. Mēs redzam, ka Dāvids bija tāds cilvēks, kurš bija pēc Dieva sirds, jo Dievs teica, es meklēju tādu cilvēku, uz kuru es varu likt savu garu. Tāds bija Jēzus, uz viņu bija likts Dieva gars. Tāpēc arī Pauls saka, ka Dievs mani atrada par uzticamu, un viņš ir aicinājis mani savā darbā. Tad, ko Dievs grib pirmo redzēt tavā dzīvē, ka tu esi uzticams, ka tu esi cilvēks, kuram Dievs ir pirmajā vietā, ka tev Dievs ir visa tava dzīve un ka nav nekas svarīgāks priekš tevis, kā būt par Dieva
kanālu, caur kuru Dievs var spēcīgi darboties. Un tāpēc tu vienmēr tu sevi sārgi, tu staigā attiecībās ar viņu, lai visu, ko tu runā, visu, ko tu dari, lai tas ir patīkami Dievam. Un vienmēr apzinies to, ka nav nekas apslēpts, kas nenāks gaismā. Tāpēc nekādu mēs nespēlējam kristietību. Mēs nenākam šeit draudzē, mēs šeit esam vieni izajot ārā, mēs esam citi. Nu, tas ir galīgi bezjēdzīgi. Tu nevarēsi būt īsts Dieva ierods, bet Dāvids bija īsts Dieva kalps, un viņam sirds bija savienota ar Dievu. Un Dievs darbojās viņa dzīvē pat tad, kad viņam bija ļoti grūti. Es skatos, ka viņš skrienot no savu brāļa Absalomu, viņš vēl sacer dziesmas. Viņš pieraksta tās dziesmas. Viņam bija vienmēr tā kā tāda savienība ar Dievu, un Dievs saka, es caur tevi, pat tad, kad tevi grūti, kad tu skrien projām, es tanī brīdī arī varu darboties un dziesmas sacerēt, kuras joprojām mēs psalmos lasam, tās ir dziesmas, kuras agrāk Izraels dziedāja. Un tāpēc svarīgā lieta ir tavā dzīvē, lai būtu svaidījums, lai tu būtu iegais svētā gara tanī straumē, un Dievs redzēs to, palīdzēs tev, jo, kad iedots ir svaidījums, tas nozīmē, cilvēks ir atdalīts kaut kādam speciālam mērķim, un Dievs tajā, uz ko cilvēks ir aicināts, izlies visu nepieciešamo spēku, finanses, gudrību, viņš iedos tev cilvēkus priekš tā, lai tu varētu paveikt to aicinājumu, un beigās viss būs tā, kā Dievs redzēja. Un ko es gribētu, kā pirmo mēs ieraugam no tā, kad atnāca Dāvids tālāk un sāka skatīties, kas tad notiek tajā karapulkā. Kāpēc tik daudz cilvēku sapulcējušies, kuri mani brāļi? Un kad viņš piegāja, viņam bija pirmais jautājums. Un tas būs tas, kas mums palīdzēs gūt uzvaru par mūsu Goliātiem. Un tāpēc tas ir tas pirmais atalgojums. Kad mēs lasām par Dāvidu, viņš meklēja atalgojumu, bet tur nebija sautīguma. Jo, kad mēs runām par atalgojumu, aha, tad tu dari, lai kaut ko saņemt atpakaļ. Uzreiz gribu pateikt, jā, bet es tev negaidu no cilvēka. Tas tā ir mana ticība, ka mana alga ir mana Dieva rokās. Cilvēki var tieši neatmaksāt ar to, ar ko tu biji gaidījis. Bet tu negaidi no cilvēka, un tādā veidā tu esi protekt, tu esi aizsargāts. Un paskaties, ka mēs lasām 17. Nodaļu. Tad Dāvids jautāja tiem vīriem, kas bija viņa tuvumā, teikdams, ko dabūs tas vīrs, kas šo filistieti nogalinās un novērsīs apkaunojumu no Izraela? Kas tad šis filistiets tāds ir, ka viņš, kurš ir neapgraizīts, uzdrošinās izaicināt dzīvā Dieva karapulkus? Es saprotu to, ka viņš šeit arī skatās ne tikai es, ko varu kādu atalgojumu iegūt priekš sevis, bet arī to, ka šis cilvēks ir neapgraizīts, mēs esam derībā ar Dievu, un kā viņš vispār uzdrošinās tādā veidā rīkoties? Kā viņš var tā pazemot Dieva tautu? Jo Dieva tauta pieder visu varenajam Dievam. Un tāpēc beigās viņam bija tomēr vēlēšanās, lai būtu Dievs pagodināts. Tāpēc, domājot par savu dzīvi, es ļoti gribētu, lai pakalpojot Dievam šeit virs zemes, darot viņa darbu maksimāli, kas ir dots, viss maksimālos resursus izmantojot, lai caur to būtu Dievs pagodināts, lai būtu pareizs priekšstats radies, kad cilvēks skatās uz manu dzīvi, par manu Dievu, par viņa valstību. Un tāpēc katrs no mums ir vēstnesis šeit virs zemes, un cilvēks skatoties uz mums, viņi spriež, kas ir tāda kristietība. Tāpēc es tā jūtu priekš sevis atbildību. Un laikam, ja tā padomā, cerēs ir tāds nogurums, Andri, no kā tu nogursti? No atbildības. Atbildība nogurdina. Tu jūti atbildību. Par ko? Par to, ko tu sludini. Vai es pareizi sludinu? Jā, Dievs, tu man dod šo vārdu. Atbildība par to, kas ir dots šodien, un Dievs man ir uzticējis ļoti daudz, un es saprotu, ka es Dievam atbildēšu par visu, kas man bija dots. Vai tas kalpoja uz manu, es, jo var izmantot šo te kancelīti kaut kādiem saviem labumiem.
Un tāpēc Dievs, tu redzi manus motīvus, un es gribu, līdzīgi kā šeit ir rakstīts par Jēzu, Filipiešiem 2. Nodaļa, savā starpā turiet tādu pat prātu, kāds ir arī Kristu Jēzu. Tad mums ir jāskatās un jādomā, vai Jēzus tā būtu runājis, vai Jēzus ar tādiem motīviem būtu staigājis, vai Jēzus būtu attiecies, kāda būtu Jēzuma attieksme. Ja, tad mums tā jātur tāds pats prāts. Jādomā, kā Jēzus domātu un runātu. Kas Dievu veidā, būdams, neturēja par laupīm līdzināties Dievam, bet sevi iztukšoja pieņemdams kalpa veidu, tapdams cilvēkiem līdzīgs un cilvēka kārtā būdams viņš pazemojās, kļūdams paklausīgs līdz nāvē, līdz pat krusta nāvē. Tāpēc arī Dievs viņu ļoti paaugstinājis un dāvinājis viņam vārdu pār visiem vārdiem, lai Jēzus vārdā locītos visi ceļi debesīs un zemes virsū un pazemē. Un liekas tagad, nu, Jēzus priekšā, lai locītos. It kā viņam tāds gods un pagodinājums, bet tomēr nebeidzās visu uz Jēzus. Paskaties tālāk rakstīts 11. Pantā. Un visas mēles apliecinātu, ka Jēzus Kristus ir kungs Dievam tēvam par godu. Jums ir bijis tā, ka kāds saka, paldies tev, paldies, ka tu esi, paldies, ka tu atnāci, paldies, ka tu esi manā dzīvē, slavu Dievam, ka esmu tevi saticis. Ir kādam bijis tāda brīža? Kad cilvēki tā kā atzīst, kad es lielu esmu iegūmu iegūst, ka esmu ar tevi iepazinies. Ziniet, līdz tam mums ir jāizaug. Es tik daudz no tevis esmu iemācījies. Es tik daudz esmu iedvesmojies. Tu man tā motivē kalpot Dievam. Tu mani tā aizdedzi. Zini, ko dod tā, tas dedzīgums? Dāvidam bija dedzīgums, Pāvilam bija dedzīgums, Jēzum bija dedzīgums. Dedzīgais var kaut ko aizdedzināt. Viņš kādu var iekarsināt. Ja ir oriģināls, ja ir nauda oriģinālā, tad noteikti arī kaut kur ir falša nauda. Bet mēs neatsakamies no daudz, no tā, ka mēs atradām kaut kādu falšu. Sātans vienmēr taisa kaut kādas provokācijas, kaut kādas kopijas, lai cilvēks nošaubītu ar viltus praviešiem, ar viltus mācībām, ar to, ka kāds Bībele lasīja, viņam kaut kas notika, vai baigu daudz lūdzās, viņam kaut kas notika, bet tad mēs nepārstājam to darīt. Tāpēc, ka Dievam uz mūsu dzīvi ir kaut kas īpašs, un es negribu skatīties citu cilvēku dzīves, negribu pat tiesāt viņus. Dievs dod, lai caur mani cilvēki aizdegās, no lai mana dzīve ir ietekmīga. Un redzi arī par to galatiešiem ir teikts pirmajā nodaļā, bet jūdējas draudzes, kas ir Kristu, mani vaigā nepazina. Tikai to viņas dzirdēja, tas, kas mūs citkārt vajāja, sludina tagad to ticību, ko viņš senāk centās iznīcināt. Un tie slavēja manis dēļ Dievu. Tāpēc redz, Dievs saka, es gribu no tevis padarīt liecību. Neesi nomināls. Neesi kaut kur tur. Nu, es jau tur astē. Dievs saka, ja tu man paklausies, ja tu dzīvos manī, tad tu nebūsi aste, bet tu būsi galva, tu būsi priekšgalā. Es lietošu tevi, tu būsi mans instruments. Tāpēc tāds bija arī Dāvids, kurš dega savā garā, kuram Dievs bija pirmajā vietā, kurš skatījās ne tā, kā skatās visi cilvēki. No kā tas viss bija? No tā, ka viņam bija ciešas attiecības ar Dievu. Tāpēc tas pirmais, kas ir ļoti svarīgs, lai mēs zinām, ka Dievam ir darba grāmatiņa. Ka visu, ko mēs šeit darām, ja mēs to darām ar pareizu motīvu, Dievs dos atmaksu. Un šī atmaksa, kad Dievs man viņu dos, rada manī tanī brīdī, kad man ir grūti, kad man ir smagi. Tanī brīdī es esmu motivēts ar to, kad varbūt tu rezultāts neredzi. Pat par to, ka tu neredzi rezultāts, bet tu turpini darīt, tu saņemsi augu. Mēs Jeremiju lasam. Jeremija sludināja daudzus gadus, un viņš neredzēja nekādus rezultātus. 25. Nodaļa Jeremijas. No Jūdas ķēniņa Josijas Āmona dēla 13. Valdīšanas gada līdz šai dienai, tagad jau ir 23 gadus, man ir bijis dzirdams tā kunga vārds. Nu, to, ko viņš dzirdēja, to viņš arī sludināja cilvēkiem. Viņš kā pravietis bija. Un es esmu runājis uz jums agri un vēli, bet jūs mani neklausījāt. Tātad Jeremija sludina, viņu neklausa, bet viņš turpina sludināt. Kāpēc? Tāpēc, ka tas bija viņa darbs, tā bija viņa uzticamība. Kāpēc tu biji motivēts
Tā, tāpēc, ka es gaidīju atalgojumu no tā kunga. Es zinu, kad es stāšos viņa priekšā, un laikam mans lielākais atalgojums, kad es beidzot ieiešu caur vārtiem, kur atvērsies, un Bībelē teiks, ka viņš nāks pretī, un viņš teiks, tu godīgais, tu uzticamais kalps, ieeji sava kunga priekā. Tātad priekš manis tas atzinums no Jēzus, tas būs, es tur lēkāšu, es tur dansošu, es gribēšu viņu apķert, protams, ja tas būs tā iespējams, jo viņš ir tādā spēkā, tādā svaidījumā. Bet tas būs lielākais atzinums, ka es biju kopā ar viņu. Viņš man bija teicis, esmu gājis cauri, kas saka, ražai, neražai, bet es zināju, ka tas ir mans darbs, ka man tas ir jādara, man tas ir jāpabeidz līdz galam. Bet Dievs saka, es gribu tavu raksturu, es gribu tavu uzticamību, lai es tev dotu kaut ko lielu. Bībelē teiks, kas ir uzticams mazās lietās, tas būs uzticams arī lielās lietās. Ja? Tāpēc mēs ejam caur kaut kādām lietām, tas bija arī pats Dāvidam. Ka mēs tālāk redzēsim, ko viņš saka par savām iepriekšējām uzvarām. Viņš bija uzticams, viņš bija darījis visu maksimāli, un tāds bija viņa raksturs, kurš tālāk viņam palīdzēja būt uzticamam par Izraēlu. Tāpēc, kad mēs lasam 49. Nodaļā Jesajas grāmatā, un 4. Pantā ir teiks tā, es savukārt nodomāju, es vēl esmu pūlējies, tad viņam bija nogurums Jesajam. Viņš neredzēja rezultāts no cilvēka puses. Es lieku ne par ko esmu šķiedis savu spēku, tomēr mana taisnība ir pie tā kunga. Tad viņu varēja apvainot citi cilvēki, ka tu neesi pareizi pravietis, tu nepareizi kalpo. Un mana alga, mana Dieva rokās. Tad, kad tevi grūti, kā Jēzus, Ebrejiem 12. Nodaļa, 2. Pants ir teiks, priekš sagaidāmā prieka, viņš ir krustu pacietis. Jēzus nekoncentrējās uz krustu. Mēs bieži nesam fokusēti, kad tik vīrs atgriežas, kad tik bērni atgriežas. Ot, kad tas notiks, nu tad es būšu priecīgs, nu tad atnāks manā dzīvē brīvība un prieks. Nē, fokusējies uz mūžību. Fokusējies uz to, ka tu ieiesi tā kunga priekā, ko tas kungs teiks, ieies sava kunga priekā. Jēzus bija fokusēts uz tā, un tāpēc, ko viņš izgāja caur krustu. Kaut gan viņš zināja, ka viņam būs grūtības priekšā, bet viņš neskatījās uz tām grūtībām, viņš skatījās uz to lielu atalgumu, kas viņu priekšā gaida. Mateja 5. Nodaļa 11. 12. Pāns un Mateja 10. Nodaļa 41. 42. Pāns. Svētīgi taisnības dēļ vajāti, jo tiem pieder debesu valstība. Svētīgi jūs esat, ja jūs lamā un vajā un ar meliem par jums runā visu ļaunu manis dēļ. Esiet priecīgi un līksmi, jo jūsu alga ir liela debesīs. Tātad būs liela alga, būs liela Dieva klātbūtne, būs varbūt pilsētas dotas, par kurām tu varēsi valdīt. Tas arī mums būs dots par to, maz kas runā, bet ir dots, ir teikts atklāsmes grāmatā, kas uzvar, tam es došu varu par pagānu tautām. Es došu varu. Par ko uzvar? Kas Jezabeli uzvar? Kurš izcīna šīs cīņas, kuram raksturs paliek stingrs un es tādu cilvēku vēl nākotnē lietošu. Kad Eliāps, viņa vecākais brālis, dzirdēja viņu sarunājumies ar šiem vīriem Dāvidu, ja? Tad Eliāps vecākais, kurš nebija izredzēts, viņš redzēja, ka Dāvidu svaida ar eļu, viņš vecākais stāv un skatās, ka mūsu jaunāko astoto brāli, viņš bija astotais Dāvids, svaida, mani Dievs noliek malā. Es domāju, ka jau tajā laikā viņam jau radās skaudī, viņam jau bija kaut kāda pretestība uz to Dāvidu. Tad viņš iekaisa dusmās pret Dāvidu un sacīja, kādēļ tu esi nācis šurp un kā ziņā tu esi tuksnesī pametis savu mazo āvju pulciņu. Es gan labi pazīstu tavu pārgalvību un tavu nodomu viltīgumu, jo tu esi atnācis, lai noraudzītos kara darbībā. Iedomājies, Dāvids iet pie brāļiem, apjautāties, kā jums brālīši, iet, es jums te ciema kuklīt no tēva. Viņš ar tīrākiem motīviem. Un pasties tādi pārmetumi uz viņu. Bet Dāvids, pasties, kāds viņam ir raksturs, ko Dievs jau viņam ir, viņa sirdī ir sasniedzis. Ja? Tad nav problēmas ar talantiem, ir bieži vien problēmas Dievam ar ko? Ar raksturu, ar to, ka mēs ātri
aizdegamies. Un tāpēc, ko Dievs dara? Tev nedod vēl kalpošanu, nedod tev baigi kaut kādu tādus lielus rezultātus redzēt, tāpēc, ka tu vēl neesi gatavs tam. Tev vēl vajag iziet kaut kādām lietām, lai tava sirds āda būtu apgraizīta, lai tu būtu pilnībā piederībā Dievam, viņa garam, lai tu staigātu nevis savā miesā, kuru var ātri aizsvilināt, ātri izvest no pacietības, bet lai tu varētu darīt Dievu prātu un iet uz priekšu, neskatoties uz to, ka varbūt tev cilvēka radinieki kaut kāds pārmetums izsaka. Skaties 29. pāns, tad Dāvids sacīja, ko tad es tagad esmu izdarījis? Tas jau bija tikai jautājums. Un viņš griežas no tā pie cita un teica gluži tos pašus vārdus, bet šis cilvēks atbildēja tādiem pašiem vārdiem, kā iepriekšējais. Neapstājies no tā, ka tev kāds kaut ko tagad sāk pārmest. Zini, kad Nehēmija darīja savu darbu, viņš bija aicināts uzcelt sienu apkārt Jeruzalmē, un ar to arī Nehēmija arī ļoti pacēlās, tāpēc, ka 52 dienās bija izbūvēta siena apkārt Jeruzalmē. Un domā, viņam bija viegli, kad mēs būvējam šo draudzi, kas tik nebija dzirdēts vispār prieš kam, tāda miskas, nu tāks saprātīgs cilvēks, nu prieš Bet saproti, nāk cilvēki, tad tev vajadzēja visu nograut, sagraut, un tev vajadzēja vispār un visu no jauna te būvēt, un visādas lietas, ja? Par ambīcijām, par visu, ko var runāt, prieš kam tas viss tiek taisīts. Bet tu zini, ka tas ir tā kunga darbs, ka viņš tev ir līdz to darīt, ka tas ir tā kunga ceļš, ka tev ir jāiet uz priekšu, un tev ir iekšā kaut kas būs ļoti svētīgs. Es uz kaut ko ļoti tādu spēcīgu eju. Arī pat, kad es atgriezos, Man Dievs jau iedeva aicinājumu, ka tu būsi mācītājs kaut kad nākotnē. Es to iekšē jau sajūtu, es to aicinājumu jau saņēmu, bet tas ceļš, kā līdz tam bija jāiziet, tu gājies ar tādiem ļoti lieliem triecieniem, tādiem spiedieniem, bet tu zini, ka tev ir tā vīzija iekšā, pie kuras mēs arī atnāksim. Tevi tas vienkārši aizdedz. Neskatoties to, ka tevi grūtumi, tevi kaut kāds problēmas, bet tu jūti, ka Dievs tevi caur to apdedzina, tevi formē, lai tu nākotnē varētu būt kā titāns, ka tu varētu iedarīt darbus, un tevi vairs nevar ietekmēt ne draugi, ne radinieki, jo tu zini, ka Dievs uz tevi runājas. Tāpēc mums jābūt uzticamiem zinkam Dieva atklāsmēm. Man Dievs to bija runājis. Es ne pats sev biju to izdomājis. Un cilvēki gribēs tevi nošaubīt, vai tu tiešām, un tur ir tas stiprums, Tu ir tā pārliecība, ka tu dzirdi Dieva balsi, ka tu Dievam biji jautājis un tu gaidījis biji no tā kunga atbildi, tu pat gavēji. Dievs vai tiešām, vai tu to saki? Es gribu pareizi sadzirdēt tavu balsi, jo man būs jāatbild par savu dzīvi, par saviem lēmumiem. Tāpēc es neko negribu šeit dzīvē, ja tas nav tava griba, kaut tas būtu ar zeltu, ar sudrabu apklāts, bet ja tas nav tavs prāts, es Dievs to negribu. Man galvenais Dievs tavu gribu pildīt, jebkurā jomā. Un tu redzēsi to, ka Dievs tev vedīs. Būs mazi uzdevumi, tu būsi uzticams. Dievs tev būs pamudinājis pieiet pie cilvēku un pateikt viņam vārdu liecību. Tu vienkārši tu iet liecināt viņam teikt. Un tu zini, ka Dievs tev pateica, un tu vienkārši uzticams to piepildi. Būs lielāk uzdevumi, būs lielāk. Un Dievs tev palīdzēs iet uz priekšu. Tāpēc, kā saka, nenorausties. Būs kaut kādas lietas, kuras nāks tev virsū. Bet ja tu stipri stāvēsi par to, kas ir Dieva griba, tad tu varēsi pārvarēt visu to, ko tavi iespējams radinieki, to, ko iespējams tavi kaut kādi tuvinieki, viņi nāk virsū, viņi tev grib kaut kādā veidā iebiedēt, viņi grib tev vest pie kaut kādas loģikas un kaut ko tev rādīt, bet ļoti svarīgi, lai tu redzi to, ko Dievs tev rāda lūkšanās un ko viņš tev bija rādījis, lai tu vari stāvēt stipri par to. Un... Ja tev būs arī jārunā ar tiem cilvēkiem, kuri tā kā prasa no tevis kaut kādu atskaitu vai sāk runāt par tevi slikti, Lūkas 21. Nodaļā 15. Pantā ir teikts, es jums došu vārdus un gudrību, kam visi jūsu ienaidnieki nevarēs pretī stāvēt. Tev ir svētais gars, tev nav jābaidās, tad brīdī tu vienkārši saņemsi vārdu, kas tev ir jārunā, vienkārši uzticies. Es ar Tālo Talbergu reizi runāju. Es saku, ja tev ir jārunā ar kādiem grūtiem cilvēkiem, varbūt darba vietā, viņš saka, tu zini, ir brīži, kad es vienkārši negatavojos.
Es uzticos tam, ko man Dievs tulītās dos, ko man viņam jāpasaka. Tāpēc mēs bieži vien daudz ko štukojam, tieši mēs traucējam svētajam garam, ka esi garā, plūsti garā, un kad tu pieiesi, tu runāsi garā. Tas var būt stingrs vārds, tas var būt tāds, ka tu jūti, ka Dievs kaut ko viņam grib dot kā cerību, kā izeju, kā varbūt vēl šānsi viņam dot, bet tu saņems to garā. Tāpēc paliec garā, esi vadīts garā un ej uz priekšu. Trešais, uzvara sīkumos. Tātad uzvara sīkumos. Tas ir ļoti svarīgs priekš tā, lai tevī rastos pārliecība, lai tu būtu drošs tanī, ka ja Dievs man ir tad palīdzējis, viņš arī tagad man palīdzēs. Un 17. Nodaļā no 33. Līdz 37. Pantam. Bet Sauls sacīja Dāvidam, tu nevari stāties pretim šim filistietam, lai ar viņu cīnītos, jo tu vēl esi zēns, bet viņš ir karavīrs no savām jaunības dienām. Tad Dāvids sacīja Saulam, tavs kalvs ir bijis pie sava tēva avjugans. Un kad nāca lauva vai arī lācis un tie nesa projām kādu avi no ganāmā pulka, tad es devos tos vajāt un es tos nogalināju. Bet laupījumu es izglābu no viņu rīklis. Kad no lauva pret mani cēlās, tad es viņu it spēcīgi sagrābu aiz krēpēm, to situ un nositu. Tik lab lauvu, kā arī lāci tavs kalps ir nosits, un šis neapgraizītais filistiets būs kā viens no tiem, jo viņš ir tā dzīvā Dieva karapulska izaicinājis. Un Dāvis turpinā un sacīja, tas kungs, kas man ir izglābs no lauvas un no lāča ķetnām, tas mani izglābs no šī filistieša rokas. Tad Sauls sacīja, ej tad arī, tas kungs, lai ir ar tevi. Es domāju, ka Isais, kurš viņam tēvs iedeva ganām pulciņu, nebūtu neko viņam teicis pret, ja arī būtu zaudējumi. Jo var, tu esi jauns puika, nu vilki atnāk, nu vai tur lāči nāk, vai lauvas nāk, nu nesprojām, nu vienu aiznesi, nu galvenais, kad ar tevi visi kārtībā. Bet viņš vienkārši šitāds te ir, kā Jēzus iet templī, sāk visus izdzīt, iztīrīt. Nē, nebūs tā. Jābūt šim namam tīram, lai šeit ir Dieva klātbūtne. Viņš cīnījās par avītēm, par katru. Jo Dievs jau viņam tajā laikā sirdīja, ka drīz es tevi iecaušu par Izraēlu, par šīm avīm. Un tā kā tu biji centīgs šajā lietā, tāpēc, zini, var redzēt cilvēku, ja viņš darbā ir nolaidīgs, iecel viņu šeit kalpošanā, tas pats būs. Mēs formējamies mājās, kā es saku līderiem. Tavs līderisms sākās, zini, kā? No rīta, no saklātās gultas. Ja tu gultu nevari saklāt, kas tu esi par līderi? Līderi šeit mēs esam visi. Tu esi līderis ģimenē par saviem bērniem, par saviem mazbērniem. Tu esi darbā, tev arī kaut kāda ir atbildība. Un tāpēc viss sākās ar sīkumiem. Sāc darīt darbus kvalitīvi labi. Ej, dari to tā kā tam kungam. Šajā lietā, šajā lietā. Un tu redzēsi, tā būs tavs dzīves stils, jo visu, ko Dievs dara, viņš ir atdevis savu vienpiedzimušo dēlu, viņš atdeva pašu labāko. Un tāpēc mums priekš Dievu jādara vislabākā veidā. Un tādus cilvēkus Dievs redz, un Dievs saka, tu tādā veidā mani pagodini. Es redzu to, kā tu mani cienī. Arī Malahijas grāmatā mēs lasām par to. Dievs saka, nu pienes tādu upuri savam ķēniņam. Viņš būs apmierināts, ka tu kaut kādu tur šķību, kaut kādu tur ar aklu tu nesi par upuru. Viņš, un Dievs saka, ja cilvēki redz to, ka tas nav labi, tad jau vairāk es. Tāpēc viss sākās šeit no zemišķā. Viss sākās no tava nama, tāpēc nevelti, kad pirms kalpotājs ieceļ kalpošanā, Bībelē teiks, paskatieties, vai viņš labi valda savu namu. Paskatieties, kā mācītājiem mājās, kāda remonta ir, nu, kā viņam veidojās viss. Tā bieži redzēsiet, kā būs arī draudzē. Dāvids bija tāds cilvēks, kurš gāja uz uzvarām un viņš pārvarēja bailes. Tāpēc, ka viņš zināja, ka ar viņu ir tas kungs. Bieži vien mēs nevaram pārvarēt kaut kādus cilvēkus. Mēs no viņiem baidamies, tāpēc, ka mēs viņos redzam kaut ko tādu lielu, lielāku nekā Dievs. Un Jesajas 51. Nodaļā
Dievs pamāca un saka, lai mēs varētu skatīties uz cilvēkiem kā uz kaut ko pavisam citu. Es esmu tavs iepriecinātājs. Kādēļ tu bīsties no mirstīgiem cilvēkiem, no cilvēku bērniem, kas iznīkst kā zāle? Es bieži esmu bijis bērēs, un agrāk tas varons, tas stiprais, skatos izkaltis. Kas ir vispār cilvēks? Ko tu viņu bīsties? Tu nebīsties Dievu, bet tu bīsties, ko viņš par mani domās, kā viņš tu reaģēs? Un tad, kad tu būsi savienots ar Dievu, kad tu runāsi ar Dievu, tu redzēsi, tu varēsi nostāties tiem cilvēkiem, no kuriem agrāk tev bija bailes. Tu varēsi pateikt to, ko tu īstenībā jūti, kā tu īstenībā redzi situāciju. Un tā jau būs uzvara. Un būs tālāk vēl uzvara. Tāpēc ej uz savām uzvarām. Skaties uz cilvēku kā uz zāli. Tā ir teikt, cilvēks ir kā zāle. Viņš iznīkst. Viņš iznīkst. Ceturtais. Nezaudē savu identitāti. Ko grib šī pasaule? Lai mēs paliekam par kopiju. Kāds teica tā, tu esi piedzimis par oriģinālu, nenomirsti kā kopija. Cilvēki mācītāji kopē viens otru, un nav slikti, varbūt pašā sākumā mēs varam kaut kādus tēlus redzēt, bet labākais ir tas, kas uz ko tu esi radīts. Jo pasties, pēc tā, kad viņam bija dot atļauju Dāvidam iet un cīnīties, un Sauls pats uzvilka Dāvidam savas karavīra drēbes, lika vara bruņu cepuri viņam galvā, aplika tam krūšu bruņas, un Dāvids apjoza savu Saula zobenu virs sava tērpa un mēģināja staigāt, jo viņš nebija tam radināts. Tomēr Dāvids sacīja Saulam, tā es nevaru iet, jo es neesmu tā radis. Tēlot vai teātri spēlēt, tu ļoti nogursti. Bet kad tu esi, kas tu esi, Jēzus atnāca, un viņš necentās nokopēt tai laika mācītājus. Bībelē teica, ka viņam ir jauna mācība, viņš kaut kā pa jaunam, viņš māca kā tāds, kam varu ne tā kā rakstu mācītāji, un viņš savā mācībā izmanto līdzības, ne sausa teorija. Tāpēc šai pasaulē vienmēr tā kā cilvēki iegūst sekmes no tā, ka viņi paliek oriģināli, ka viņi neiet jau tā kā iemīdītu celiņu, bet viņi saka, Dievs, rādi man tu, vadi, kā tu man esi mācījis. Un tad, kad tu esi, kas tu esi, tad tu esi tieši vislabākā efektivitātē. Tad viņš ņēma rokās savu kūju, tad viņš novilktās tos apģērbs, viņš ņēma rokās savu kūju, izmeklēja sev no upes 5 gludus oļus un ielika tos savā gana tarbā, kurā viņam bija arī iepriekš lingu akmeņi, ja? Bet viņa linga bija tam rokā, un tā tas devās pretim filistietim. Vienkārši 5 akmeņi, gludi, viņš ar tiem jau bija, viņš jau bija pie tā pieredzes. Un tāpēc izmanto to, kas tev ir. Kādi tev šodien ir instrumenti, ar kuriem tu esi strādājis? Mēs bieži vien, tagad man vajag aiziet tu tās obligāti bībeles skolu pabeigt, un tas nav slikti, bet varbūt tev jau ir jau instrumenti, ar kuriem tu esi strādājis. Zini, ir basketbolis, kuri driblē ar tā kreiso roku, viņiem ir vieglākā kreiso roku. Ir hokejisti, kuri varbūt ne no tur labā, bet varbūt no kreisā viņi spēlē, jā? Viņi tieši otrādīgi. Tagad nevajag tev pārmācīties tieši tava šī te arī boksā, ir kuram ir kreisā roka stiprāka, atšķirībā no tā, ka parasti ar labo roku sit. Saproti, okei, tava tā ir stiprākā puse. Bieži vien liekas, ka tas tā kā nav visiem, bet tieši tas arī var būt instruments priekš tā, lai tu varētu gūt uzvaru. Paskaties, kāda resursa tev šodien ir. Cilvēks saka, es māku ļoti viegli iedraudzēties. Man tik viegli sākt ar cilvēku runāt un iepazīties, man tas nav problēma. Tas ir tavs instruments. Tev nevajag tur kaut skatu meklēt, tad tu vari iepazīties, tu māki tur TikTok labi taisīt. Tev tas ir, tu māki runāt, izmanto to. Tev nevajag rauties, es gribu tur kaut ko mācīt. Kamēr tu līdz tam aiziesi? Tev vajag tagad tur to, tagad mācības tev vajag iziet. Tā pielieto to, kas tev jau ir. Un vienkārši tas var būt tik mošna uz tūkstošiem.
Tāpēc paņem, padomā, kas ir tava stiprā puse. Var tas ir gleznes, varbūt mūzika, dziesmas rakstīt. Vēl visāds lietas. Ir katram no mums kaut kas. Tāpēc padomā, Dievs, kā es to varu izmantot, tā kā, lai es ar to varētu graut velnu valstību un darboties tavās lietās. Un pēdējais, skaidra vīzija un apliecība, tā ir uzvara pār taviem goliātiem. Kad tev ir skaidra vīzija un tas, ko tu runā uz savu nākotni. Un te ir teikt 17. Nodaļā no 41. Līdz 51. Pantam, tas tā kā jau galvenais, kā Dāvids beidzot iet pret to goliātu. Un te ir teikt, un filistiets nāca, kā pastaigādamies ar vien tuvāk Dāvidam, bet viņa vairoga nesējas gāja viņam pa priekšu. Kad filistiets pacēla savus acis, tad tas ieraudzīja Dāvidu, un viņš to nonievā, jo tas bija vēl jauns zēns iesārtiem vaigiem un patīkam izskatu. Un filistiets teica Dāvidam, vai es esmu suns, ka tu nāc pie manis ar koku? Tad nonievāja. Un filistiets nolādāja Dāvidu sava dieva vārdā. Vai mums ir jābaidās, ka mums kāds nolāda? Ka mums kāds sāli ber pie vārtiem, tur nezinu, kaķi sprāguši met. Man reiz, es nezinu, man ir bijis, atceros, krievu draudzību, skatos, man tur kaut kas te, tani, adatas sadūruši tur mašīnā. Nu, kur es tās adatas, laikam kaut kādu pazīmi. Visādas lietas man ir ritīgi tur, da tev, ja izsējuši, ja tu naudu neiedot, tur cilvēks tur, atceros, Rīgā bija pie draudzes, cilvēks iedod man naudu, es saku, kam vajadzīgs, nu, vajag alkoholam, es saku, es tev nedošu. Da lai tev tur bērni, da lai tev tur tas, da lai tev šitais. Tu zini, mums nav jābaidās no tā. Mēs varam to Jēzus Kristus vārdā sagraut, viņš var tur teikt. Arī, kad es gāju projām no brālības, man visu, ko teica, visādus vārdus, tie mācītāji sapulc bija sanākus, un tur par mani visādi, tur tev būs šitā nākotnē, tev būs tā, lai Dievs pasarga kādu no tā, kas tevi sagaida. Es tā sēžu, okay, ko jūs gribat pateikt? Vai tev tur būs šitā, okay. Un kad es izgāju no tās sapulces, es tā pateicu, Jēzus Kristus vārdā, es sagrauju visus šos vārdus, ko šie cilvēki runāja uz manu likteni. Viss. Tāpēc, ka Jēzus, es zinu, ko viņš manī saka, un faktiski, lai jūs nebaidaties, jo būs kādi tā kā, wow, kaut ko tur sāk runāt, un tu tā kā baidies no tā. Jo 23. Nodaļā, 4. Mūsu grāmatā, 8. pantā. Bet Biljams saka, kā lai es nolādu to, ko Dievs nenolāda? Kā lai es nonievāju, ko tas kungs nav nonievājis? 23. pantā šajā pašā nodaļā ir teikts. Tiešām zīlēšana neder pret Jēkabu un buržu mākslas pret Izrēlu. Nekādi sarkanie diegi. Diedziņi jāuzvāk, lai kaut kāds slikta acis nepaskatās uz mani slikti. Vispār, bērnus nerādiet tur, var kāda slikta acu uz viņu paskatīties, un tam bērnam paliks slikti. Vēl 20. pantā ir teiks, redzi, man ir pavēlēts svētīt, un viņš ir svētījis, es negrozīšu. Tātad mēs jau esam svētīti, un to, ko Dievs ir svētījis, nevar sātans, viņš ir vājāks, viņš nevar nolādēt, tāpēc, ka par mums jau ir svētība. Slavu Dievam, tāpēc stāviet savā svētībā. Filistiets uzsauca Dāvidam, nāc tik šur pie manis, es tavu miesu došu debesu putniem un lauku zvēriem. Bet Dāvids sacīja filistietim, tu nāc pie manis ar zobanu un šķērpu un kaujas vāli, bet es eju pret tevi tā kunga Cebiota vārdā. Viņš iet priekšā karapulkiem, tātad Dievs ir mūsu karapulku virsnieks, viņš ir galvenais. Kas ir Izrēla karapulku Dievs, kuru tu esi izaicinājis? Skaidra vīzija un apliecība. Šodien tas kungs tevi nodos manā rokā, un es tevi nositīšu, un tavu galvu es tev nocirtīšu, un tavu līķi līdz ar filistiešu karapulku līķiem vēl šodien es nodošu putniem zem debes un zvēriem virs zemes, lai visa pasaule zina, ka Izrēlam ir Dievs. Un lai atzīst visa šī kara saime, ka tas kungs neizglāb nec ar zobenu, nec ar šķērpu, jo karš pieder tam kungam, un viņš jūs nodod mūsu rokā. Kad filistieti cēlās un tuvojās Dāvidam, lai ar to satiktos, tad Dāvids pasteidzās un izskrēja laukā no karapulka rindām filistietim pretīm. Un Dāvids iebāza roku tarbā un izņēma no tās akmeni, un viņš to laida ar lingu un tā
ķēra filistieti pašā pierē, tā ka akmens iesitās viņa pierē un tas nokrita uz muti pie zemes. Tā Dāvids ar lingu un akmeni pārspēja filistieti. Viņš uzvarēja filistieti, nogāz to, bet zobena nebija Dāvidam rokā. Tad Dāvids pieskrēja pie filistiešu satvēra, viņa zobena izvilka to no maksts un nogalināja viņu ar to, nocirzdams viņam galvu. Kad nu filistieši redzēja, ka viņu stiprais cīksnots bija kritis, tad tie metās bēgt. Kādu tu gribi redzēt nākotni? Kāds tu gribi redzēt savus bērnus? Ko tu projicē? Kādu tu redzi savu vīru, savu sievu, darba kolēģis? Vai tu redzi potenciālu? Brīnišķīgi, ja šis cilvēks, viņš kalpos Dievam. Kad tu par viņu lūdz un tu viņu redzi, ka viņš ir ceļā pie Jēzus, ka viņš atnāks. Kādu tu redzi savu nākotni? Kāda ir tava vīzija uz tavu nākotni? Un ko tu apliecini par savu nākotni? Ja tev nav vīzijas, man atceros, kad Oļeks no Samāras, kurš bija atbraucis, ja? Viņš man saka, Andrā, kādu tu redzi savu veselību? Kā tu redzi, tu vispār redzi sevi, ka tu tāds vesels, tāds enerģijas pilns, jo man, jūs ziniet, man daudz gadus, jūs atreiz, man bija brīži, kad es stāvēju un visi tikai skatījās ar ļubu atcerās, kad tik viņš tagad nenokrīt. Reāli nodzīts kā zirgs. Nespēkā, negulētās naktīs, vispār tāds bezspēkā. Es saku, tie vēl bija pāris gadus apakaļ. Viņš saka, kādu tu redzi? Es saku, nu, es tā kā gribu, es tā kā, lai tāds viss spēkā, enerģijā, tik forši tā. Viņš saka, tev jāredz tas ir. Tev tas ir jāredz. Tev par to ir jālūdz. Un, kad es sēžos augstajā savā ūdenī, es saku, aleluja, es palieku veselīgāks, es palieku stiprāks. Tad es to redzu priekšā. Tie ir mani goliāti. Tā ir mana problēma. Tad kādu tu redzi savu nākotni? Un tad, kad tu tā redzi, tad tu tā arī attiecies. Ai, viņš tāds grēcinieks, viņš jau nekad nenāks, da man vispār nav jēga viņam liecināt, viņš par galēji izvirtulis. Nē, pēdējie būs pirmie. Tev nav jāsaka, šis būs glābts, šis nebūs glābts. Tev ir jāredz katrā, ka par katru Dievs ir miris, un ka katram tu esi parādā evaņģēlī. Kurš tev atnāk? Tev nevajag spiest no sevis, ot neaizgāja saruna. Nesanāca, ok, es tagad vilcienā sēdos, domāju, braucu uz rādio piekdienu, domāju, varbūt es šim cilvēkam varēšu liecināt, bet negāja, ok. Un cerēs, tava liecība ir, ka tu pasaki, tu esi kristietis, un jūs vienkārši varat labi parunāties, un šim cilvēkam paliek iespaids par kristiešiem labs, kulturāli, inteliģenti, interesanti bija parunāt. Tā arī savā ziņā liecība, jo viens, kas ir sēj, cits laista. Saproti, tev nav obligāti viņu jāatved pie Kristu. Tu sagatavoju augstni, kā cits atnāks un sāks liecināt par Kristu. Viņš labprāt viņu klausīs, jo viņam bija satikšanās ar kristieti. Un viņam bija labs iespaids. Amen? Tāpēc mēs lūkšanā, ka mēs lūdzam garā, ka mēs esam savienot ar Dievu. Dievs sāk mums dot pareizas vīzijas, jo arī šeit Dāvidam bija doti pareizi vārdi attiecībā pret Goliātu, ka tu būsi nokauts. Šodien pat notiks tā un notiks šitā. Tāpēc, lai Dievs vada, lai mēs neesam cilvēki bez vīzijas, lai mēs neesam draudze, kura tā kā šūpulkrēslī, ļoti daudz kustību šūpojamies, bet uz priekšu nekur neejam. Pēc konkrēta vīzija, uz kuriem mēs ejam, ko mēs gribam sasniegt ģimenēs arī pēc nedēļas, ja? Mazāk nekā nedēļa mums būs šī konference. Es jau redzu, kad par to stāstu, es saku, man jau trīsas parādās par to konferenci. Es jau baudu, es jau redzu to atsevišķu sarunu ar māsām, atsevišķu sarunu ar brāļiem, ka būs uzdoti jautājumi, ka būs aizlūkšanas, ka tur būs vēlna darbi sagrauti. Es redzu izmainītas ģimenes. Un kad tu tur vienkārši tu uz to ej, un to, ko tu redzi, to arī saņem. Tāpēc, lai Dievs dod, ka mums ir pareizs redzējums no tā Kunga, lai mums ir pareizs pēc tam vārdu, jo nevar nepareizi redzēt un pareizi runāt. Nesanāks, tur nebūs ticība, jo tā, kā tu redzi, tā tu pēc tam apliecini.